Pirmajās lieldienās Rīgas Lutera draudzes baznīcā un otrajās lieldienās Liepājas Lutera baznīcā notiks koncerti mistērijas. Latvijā maz skanējuši dziedājumi Arvo Pērta skaņu gleznes, gaismas un skaņu saspēles. Programma Laiks, Tu, Lūkšana, dziedājumi un Arvo Pērts atgriežas pie skatītājiem un klausītājiem. Un šorīt pie mums dziedātāji Aleksandrs Špicberga un kopā ar viņu Georgs Zujevs, Aleksandrs Ķēles, Svens Linga, Stefāns Špicbergs un Mārcis Krastīgs. Labrīt, labrīt visiem! Prieks jūs redzēt tik plašā lokā. Ja tiešām prieks redzēt Aleksandru un tavus dombiedrus vienmēr un īpaši jau svētku laikā. Kā tu sev raksturo šo svētku, šo lieldienu laiku? Šis ir laiks, kurā mums tiešām visos laikos ir jāturas kopā, bet lieldienas ir tas gaismas ceļš un tas mirklis, kurā mums vēl jau vairāk ir jāvienojas kopīgās lūkšanās. Arī tad, kad mēs dziedājām šo programmu janvārī, tas likās patiešām svarīgi, bet šodien vēl jau vairāk ir svarīgi, ka mēs nevis ceļam jaunus žogus un mūrus, bet mēs viņus nojaucam un tāpēc mēs esam visi kopā vienotā lūkšanā. Šai programmai izskanot janvārī, kādas emocijas, kāda atmosfēra valdīja? Brīnišķīgas emocijas un tiešām likās, ka mēs mazliet visi esam tādi, mazliet pat pacēlušies, jo visa baznīca skanēja un visīpašākais man pašai bija mirklis, kad mēs dziedājām mūsu Tēvs debesīs un mēs visi piecēlāmies kājās, jo tas ir viens no maniem sapņiem un iecerēm, ka mēs piecelsimies kājās uz lūkšanu, jo tas ir pats galvenais. Vēl nedaudz atgādīju par šo koncertu programmu. Es apturu arī tādas gaismas saspēles un skaņas. Jā, koncertu programmā izskanēs dažādu gadsimtu un baznīcu tradīciju dziedājumi. Pat datāti ir pirmajiem gadsimtiem. Un ar šo skaisto mūziku kopā būs Ivara Vācera režisētas gaismas. Tāpēc tas būs ne tikai skaņu, bet arī gaismu gleznas. Un būs divi brīnišķīgi virtuozi, Mikus Bāliņš un Elvijs Endelis kopā ar mums. Jā. Tas ir brīnišķīgi, es domāju. Vēl kāds koncertu programmas tas ietvers, kur noteikti arī doties. Jā, tiešām no visas sirds jūs aicinu. Un tāpēc arī koncerts sāks 9:00 vakarā, jo mums vajag lai baznīca. Varētu. Jā, lai šo gaismu varētu redzēt un būt kopā. Jā, Aleksandra, mums šorīt ir tas gods arī dzirdēt tevi šeit mūsu studijā un mūsu skatītāji. Ko mēs dzirdēsim? Jā, mēs dzirdēsim to dziedājumu, kas būs arī mūsu programmā vissanākais ar pirmo gadsimtu datāts. Tas ir Hristosa Nestī, tā ir tā lieldiena galvenā vēsts, ka Kristus ir augšām cēlies. Lai skan. Hristosa Nestī, Hristosa